Man reāli, man es pat nezinu, man šo gribēja filmēt, bet tev bija potenciāls ir cik reizes lielāk, kāpēc tu stāv pie 1000 eiro? Nu ko, dāmas un kungi, esiet sveicināt, nu jau trešajā epizodē, Dari vai dzer, mums šodien ir īpaša reize, kā redzat pēc mūsu apģērbiem un aksesuāriem, Ziemassvētku special edition, mums ciemos ir Lauris Zalāns, paspiedīšu tev rociņu. Sveiks. Tev patīk Lauris Reiniks? Lauris Reiniks? Tā, kaut kad es klausījos viņajā, kad mazāks bija, nu cik nu klausījos pa kaut kādu mūzikas kanālu tur gāja. Jo es līdz 11 gadiem, ne, pat līdz 13 vai 14 gadiem biju bez interneta. Nu, man nebija tāds. Nopietni, jā? 11 gados es dabūju savu pirmo datoru stacionāro. Mm. Un 13 gados man pieslēdz interneta. Stacionārais dators 11 gados tev bija smagāks par tevi? Nu, gandrīz. Man viņš vēl joprojām ir. Jā. Mm-hmm. Ja 11 gados svēra aptuveni, nezinu, 45, 50 varbūt. Maksimums ir 50. Tad kompis arī riktīgs būda. ok, bet par Lauru Reiniku vēl runājiet. Tu gribēji, cik ilgā laikā tu gribēji, kad latvietim pasaka vārdu Lauris, un cilvēki iedomājas par Zalānu, nevis par Reiniku? Nu, pēc cik ilga laika cik ilga tā vajadzētu laika? Būt tev, kā tas būtu normāli? Vai tu spār uz to eji? A, ko tu iedomājies, kad pasaka Lauris? Es nezinu nevienu Lauru īsti. Jā? Yeah? Nu, es arī pagaidām vēl ne, bet es ceru, ka tuvāko 2 gadu laikā tas mainīsies. Mm-hmm. Un mīļākā dziesma no Laura Reinika tev ir kāda? Ja par Ziemassvētku tēmu ir kaut kāda ņemt par Ziemassvētku dziesmu? Jā, tik balti. Nopietni? es neatceros. kā darētu būt viņa? Tik balti. Neprātīgi balti. Balti. Kaut kas tāds. Un vēl kas ir tālāk bija? Tik neprātīgi balti ir Ziemassvētki. Es man varētu būt tāds dzīves. Jā, kaut kas tāds uz to pusi. Jā. Nu, redzi, es jau sen neesmu skatījies to mūzikas kanālu, tāpēc vairs neatceros beigt. Mm-hmm. Tu esi diezgan Jā. Daudz pasākumus vadījis, vai ne? Nu, daudz. Pārstrāt tikai geto gans vai arī kaut kur citur? Ir sanācis novadīt kaut kādu kultūras pasākumu arī. Kultūrālākais pasākums, kurā tu esi bijis un kur tas vadītājs bijis? Kultūrālākais. Tā, nu ļauj man padomāt. Jo Geto Games jūs tā kā vairāk tas mežoņķi pat tāda vieta. Nē, es biju domājis sports un kultūra. Ā, sports un kultūra. Kaut gan tas, ko mēs darām, tā arī ir kaut kādā ziņā kultūra, bet ielu kultūra. Ielu kultūra, jā. Nu geto kultūra. Jā. Nezinu, nesen māsai vadīju izlaidumu. Nopietni? Jā. Bija forši. Bija forši, jā. Mm-hmm. Jo es īstenībā, nu man tāds pirmais ir uzdevums un tāds jautājums ir. Tad pirmais jautājums būs. Jā, nē, tas ir īstenībā tāds, es nezinu, iesildošais vairāk. Apkaunojošākais notikums, ot, kādā no šādu veidu pasākumiem varbūt, kur ir nācies būt cilvēku priekšā. Kur tu točni tā kā gribētu ielīst vēl sapušu biksēs un nelīst ārā. Bāds, bet ja godīgi man liekas, nav nekā tāda baigi. Tas varētu pamatot ar to, ka vismā tu tik ļoti vienkārši latgalietis, jo tev tas vibes ir ritīgi līdzi. Nu, es mēģinu tiešām būt tikpat vienkārši, kā ir lielākā daļa cilvēku, bet tāds laikam pats stulbākais ir aizmirsts vārds un uzvārds. Kuru vārdu uzvārdu aizmirst? Kam? Kādam cilvēkam? Jā. Es aizmirsu vienai sievietei, kas bija, nu, tā kā sponsore Geto Floorballam. Amazing. Tāpēc Geto Floorballs vairāk nav? Nu, jā. Tik nu, labi? Nē, tik labi. Nē, bet nav Geto Floorballs vairāk. Amazing. Mēs gali, es visu laiku domāju, kāpēc nav Geto Floorballs vairāk? Es aizmirsu uzvārdu tai sievietei. Un tad uztaisīju šovu, kurš ir muļķis? Jā, nu tā reprezentēt sevi galvā. Mierīgi. Tik labi, un tur bija reāli liela naudasuma, tā kā jāparedzētu. Un procentuāli, cik viņi būtu sastādījis tā sievieta iedevusi floorballam? Lielāko daļu. Amazing. Jā. Tu gan jau, ka mīli kādu dzīvē, tu mīli mūziku, tu mīli kaut kādus mirkļus. Ir tev kaut kad bijis salauss sirds? Jā. Kā, iekārši, tāpēc, ka es mēģinu priekš sevi saprast, man esmu salauss sirdi. Meitene? Džeks,
Nu, ne, bet, bet varbūt čia. Tāpēc es jau jautāju. Bet kā tu labi cieti tos caurumus īsumā? Ziemassvētki, domāju, esmu kā. Kurus caurumus? Laikam jau, ka sirds. Sirds caurumus? Jā. Mm-hmm. Vai tu esi labi kā citu caurumu? Amazing. Nu, biksēm vēl nav sanācis, redzi. Lāpīt, es tev varu iemācīt šūt. Jā. Tā. Šitam jābūt obligāti uz galvas. Es izmāju, domāju, ka šis mirkli mēs varam nobilgt. Jā. Jo esam iegājuši Ziemassvētku tēmā. Mhm. Jā, kā tu lāpi cietos caurumus? Tā, nu zini, kā īstenībā mūzikā ir baigais spēks. Ko tu no, klausies? Es esmu popa piekritējis vairāk. K-pop arī? Nē. Vispār nē. Nevienu dziesmu nezinu, tikai zinu, ka ir tāda grupa BTS. Tu zini to prikolu, ka viņi tā kā tiek rūpnīcās tā kā taisīt, apmācīt akadēmijās un tikai tur kaut kāds procents tiek tālāk par populāru un pārēji uztais pašnāvību. K-pop tajā jā. Kultūrā, jā, viņi bērni tā kā tiek tur likta, viņi tā plastikas operācijas taisa un tad kāds išvai. Bet, es zinu, ko es zinu par korejiešiem, par dienvidu korejiešiem. Viņiem ir obligātais, nu obligāti jāiet armijā. Obligāti tā kā jādienē. Tas nozīmē, ka BTS-am drīz būs jāiet uz armiju. Domā, Latvijā arī vajadzētu būt obligātajā armijā. Ja mēs šiek, ka mēs esam palikuši tādi baigiet tādi pipļuki, ne? Jā. Pasties uz mums kaut kādā divējā. Fakts, jā, īstenībā. Jā. Bet nu ir, nē, es nemūlu, es tiešām. Jā. Reāli, ja mēs būtu bijuši armijā, tagad jūs 3 gadi, būtu pieaudzis, nebūtu jāreklamē ķekavas vistiņas Instagramā. Manā gadījumā KFC vistiņas, čip, saprot to vai? Jā. Jā. Bet nu, tad, ķekavas labākas, man liekas. Tomēr ķekavas labākas, jā? Vai KFC? Nu, ķekavas. Ķekavas pašam jātais. Nu jā, bet tur jau ir tā sāls, ka tu pats taisi. Nu jā. Tas ir tāpēc, ka tu no Latgales esi. Tev tomēr patīk ar savu rokām pašam uztaisīt. Jā. Un par šo visu kopā runājot, tev tiešām ir draudzina, vai tu viņu speciāli slēp, vai tas ir vienkārši tāds slīdošais prikals? Man ir draudzina. Tā draudzina, kur vakar sezēja pie stūras bija? Vai tā bija kaut kāda tava? Tu redzēji? Tā bija tava draudzina? Jā. Amēzīgi, smuka meitene. Veco zene, viss smukākā. Jā, es privāto dzīvi nejaucu ar publisko un darba dzīvi, teiksim tā. Nu tad nosauc viņus vārdu un uzvārdu. Tas ir otrais uzdevums. Tas ir otrais uzdevums? Jā. Lai nedzertam. Jā, tā ir tev pēdējā mīlis, ir pareizi saprot. Tā ir, īstenībā tā varētu būt pat viena no pirmajām mīlestībām. Forši. Nu tad, vārds. Uzvārds, lai nejauktu, kā tu teici, sociālo tīklu dzīvi ar privāto, ar publisko un nu, darba dzīvi. Pamiksējam bišķiņu, teiksim tā, lai nav bārnim jāsāk te miksēt. Jā. Nu, viņa sauc, viņas vārds ir Katrīna Reča. Reča? Jā. Amazing. Jā. Forši. Katrīna Reča Zalāne. Vai Lauris, saglabās? Lauris Reča. Varētu īstenībā, varētu paņemt viņas uzvārdu un tad vēl atstāt arī savējo. Lauris Reča Zalāns vai Lauris Zalāns Reča? Lauris Zalāns Reča. Reča. Kā tur ir ņemsnes? Viņa ir no Rīgas vai kur? Abrauc Nē, no Latgales? Viņa ir no Latgales. Arī. Tik labi. Jā, mēs iepazināmies ģimnāzijā. Jāņa Eglīša Preiļvalsts ģimnāzijā. Tu esi tātad pabeidzis skolu? Es esmu pabeidzis skolu jau labu laiku atpakaļ. Man ir 24 gadi. Vecāks par mani vienu gadu. Jā. Mēs tur iepazināmies, kad es mācījos 11. Klasē. Kopš tā laika mēs esam kopā. Ar pusgada pārtraukumu pa vidu, bet tomēr. Kur guvīja pārtraukums? Kāpēc? Jā. Nu, es tāds kā smerdelis tur bišķiņ uzvedos. Tā jā. Nekorekti. Tev pirsti patīk? Arī un to... Izmāt, tev patīk pirst? Ot, meitenes, kad tu pirmo reizi viņas priekšā nopirdies? Ne reizi vēl neesmu nopirdies viņas priekšā. Un tu saki, ka tu mīli viņu. Bet viņai ir diezgan smirdīgi, tā kā. Pagaidu. Es vēl cīnos ar viņa, to. Viņa pirš, bet tu nepirš. Jā, jā, jā. Un tu domāji, ka tev ir kaut kāda vēl robeža, kuru tu nevar pārkāpt, jā? Un ka tu kā tu nejūti, ka tu drīkstēt. Nē, nē, vecīt, es pārspīlēju, nav jau tik traki. Es vēl neesmu. Bet viņai ir sanācis.
Amazing. Otrais daudz ir izpildīts? Pareizi, saprāt. Šitais te vārds influencer šorīt no rīta man izskanēja, vēl biju tajā dod 5 studijā stikla un man kaut kā akal es izdzirot to vārdu, tomēr ierāvos bišķi sevi un kaut kā palika neveikli. Kā tev ar to vārdu šobrīd ir? Vari asociēt viņu ar sevi? Influenceris? Pielikt savu klātu, Nu, laikam īsti, es pats sevi neuzskatu par influenceri. Bet Kāpēc? Es esmu influenceris noteikti. Manuprāt, vispār influenceris ir jebkura publiska persona. Uz kuru skatās vairāk kā tikai mammas un tēta acis, ja? Jā, tieši tā, kura ir sabiedrībā mazāk vai vairāk atpazīstama, kura ir publiska persona. Jā. Manuprāt, tas ir influenceris, jo, ja kaut kādā ziņā tev cilvēki seko, tad tu viņus kaut kādā ziņā arī ietekmē. Protams, pa lielam īstenībā arī influenceris kaut kāds paiet kaut kāds ikors, mums te pavota ielga garām. Jā. Viņš kaut ko tādu spilgt izdarīt, manuprāt, viņš varētu atstāt ietekmi uz mani. Lūk. Tā kā mums nesen bija šitie paši opisi, ienāc viens čali, mums ir tāds fake ierocis, es saku video fake, un viņš ienāk un grib nofačēties ar Kalašniko. Tev ir kāda influencer Latvijā, kas nepatīk? Vai tu, es pieļauju domu, ka tu savu enerģiju nemaz netērē. Es personīgi gadiem netērēju savu enerģiju uz to, lai izdomātu, kurš man nepatīk, kurš patīk. Nu, tipa, ja ir kaut kas, kas man tiešām besīs, man neskatās. Mm. Tev ir tāds? Man ir ļoti līdzīgi kā tev. Jā? Jā, ļoti līdzīgi kā tev. Varbūt ir kaut kādas situācijas bijušas, kad vienkārši kaut kas nesaskan ar manām vērtībām, bet tas ir normāli tikai mēs katrs esam atšķirīgs. Tā kā viss kārtībā tādā ziņā. Jā. Nu tad nākamais uzdevums, domāju, ka tev nebūs šķērsas, jo tev vajadzēs sarindot šos 5 influencers no paša sliktākā un visliekākā vispār, kāds mums ir, līdz tādam, vēl piemetini kaut līdz ko, tādam, lai saprotu, līdz tādam, kas ir tiešām labs un viņam tur ir jābūt un viņš ir forši influencers. Tātad šī influencer ir Evelīna, Niklaus, Royce Rogers, Beta Beidz un Laura Lācis. Jāsar, tātad pirmā vieta ir labākais, ja? Jā, un bet sāc tu saukt ar tādu rītīgu miskastnieku. Miskastnieku, okei, noteikti neapvainosities uz mani. Jā, bet īstenībā, zini, ja apvainojas influences, man liekas, tas vispār neņircīgi, ne? Tu esi jāinteresē kopā ar citu, par viņu domā. Bet tad sarindojā, kurš ir sliktākais sūdīgā. Starp citu, zini, kā influencer citreiz stāsta, ka viņi tur nelasa, vai YouTuberi stāsta, ka viņi nelasa komentārus, baigi tur neiedziļinās tajā. Tā ir? Tu kā šīs te profesijas pārstāvis? Es īstenībā diezgan bieži lieku Insta storijās, cik bieži, bet ir pāris reizes bijuši, kur ieliek kādas smieklīgas uzdirsienas. Bet tādas spēcīgas, piemēram, nesen man divas uzdirsa. Es redzēju. Tik labi, vai ne? Jā. Viņš ir diezgan kārtīgi, tā kā, kā mēs ar tādu mēsli, kā es, un kas ar vēl tu varam tikt sūtīt citām valstīm un lai kaut ko reklamēt. Jā. Bet tātad šie 5 influenceri, kas ir sliktākais un kas labākais var atgādināt tev vārds. Evelīna, Niklaus, Royce, Beta Beidz un Laura Lācis. Kāpēc tu sēji nenosauci? Es šeit topā nejūtos iederīgs. Ai, iepriekšējos tu jūties iederīgs. Jā, es vismaz neatceros, kāds bija iepriekšējais. Tavs bija YouTuber kaut kāds, jā. Bet šeit ir tāda skaļāka vārda. Tā, labi, nu mierīgi. Es vairāk viņu sarindošu nevis pēc tā, kurš, manuprāt, ir mēslis un kurš ir afigennais, jā, jo īstenībā... Nu labi, īstenībā tas būtu bišķiņ pa skarbu. Jā, kas es tāds esmu tā pa lielam, lai es tā cilvēkus sūtītu tik zemu vai tik augstu. Īstenībā es pateikšu, kas tāds esi, tad, kad biji Latvijas influencer tops, tad tu tikai biji vienu vietu aiz Krista Porziņa, tāds tu arī esi. Teorētiski tev ir vārds, ko tu mani skaļi izteikties. Tā kā... Tas tā. Džeks, kurš ir vienu vietu tikai aiz Krista Porziņa, šobrīd nosauc pārējos, kādās vietās viņi ierindojas. Es viņu sarindošu pēc tā, kas vairāk man ir tuvāks. Nu, tādā ziņā, ka kontenta ziņā, kas man ir vairāk tuvāks, ja? Okei, un vari arī piemetināt klāt tajā visā izķidāšanā, tieši vispār no malas paskatoties uz to visu. Ne tik ļoti, kas tev patīk, nepatīk, kā saturs, bet vispār. Tad piektajā vietā es lieku Roju. Jā. Amazing, spēcīgi. Amazing, jo es vispār tā kā nesaprotu to tēmu. Nestādos priekšā, kā ir būt kaut kam tādam, kā ir būt kaut kādam tādam Latvijā.
A viņš tikos ar citu pateica, ka viss, ko viņš vienkārši darīt, ir izcelties, viņš izvēlējies ir tieši ar šādu veidu. Izrādās, man vienu brīdi tā kā tiešām likās, viņš griezīs nos vai negriezīs, bet viņš nemaz sev neskaita par transvestītu. Es pismā varu, esmu ritīgi pats sajautis visu, bet vienkārši bija intervija un tur man apskaidrība bija ritīgā. Viņš vienkārši ģērbjās par sievieti, tāpat vien. Okay. Tātad piektajā vietā ir Džeks, kur ģērbs par sievieti. Jā, nu tāpēc, ka es to tēmu vispār nepārzinu, man tas ir kaut kas svešs. Pa lielam viņš laikam ir vienīgais cilvēks, kur es zinu, ka, kurš tā dara. Un Roy lūdzu neapvainojies, ja tā vienkārši ir. Jā. Iespējams, tev viņš būtu, nezinu, trešais vai otrais. Varbūt pirmais. Iespējams. Jā, jā. Ejam tālāk. Ceturtā vieta. Laura Lācis. Redzēju pēdējo video, šeit varam ielikt mazu kadriņu no Rasēns TV. Jā, nē, nu Es vienkārši gribu paspilgt no tev tavu emociju, nu, vienkārši, lai tu vajag pārvērtāties. Par ko tu runā. Mūsu, kas iemainīs Roju pret Laura Lāci, jo tas ir amazing, vienkārši, kas mums Latvijā ar saturu notiek bieži vien, tas ir vienkārši. Es tev pārdošu vienkārši, cik sekundes tu var noskatīties šo video? Brīvi vispār. Čau, mani mazie rasāni! Es šodien pildīšu vislielākos izaicinošākos... Tas ir Uldons TV veids, jā? Rasāns TV. Nē, Uldons TV. Čau, mani mazie! Nē, tā vienkārši Laura. Okay, okay. Skatāties un mācaties. Damn! 363 par 312 laiku attiecība. Okay, labi, visu okay, pārāk ilgi, lai aizņemam šo laiku ar šo, bet sanāk, ka tu tomēr var nostīties to visu. Jā. Kādā ziņā, ka tas ir publicēts? Jā. Jā. Nu... Tu gribi, lai es pamainu vietām tagad viņus? Nē, ja tu izdomāji pēkšņi. Nē, zin kā, es neesmu noskatījies tam, laikam nevienu video Lauras, kas viņai ir. Es esmu ieslēdzis un paskatījies uz brīdi, kas man ir izlikuši vienkārši kaut kur timelainā, ja? Bet tā, es nevienu neesmu noskatījies, un ceturtajā vietā viņa laikam ir tāpēc, ka viņa ir meitene. Vispār ļoti labs pavērsies šai sērijai pret meitenēm, influencerēm. Labs. Nu, tā kā neuztvariet to skarbi, jā. Jā, jā. Tikai tāpēc, ka viņa ir meitene. Nu, tāpēc, ka es esmu Džeks, kam patīk meitenes. Tādā ziņā. Un ja es liktu varbūt augstāk Roju, tad varbūt kāds ne tā saprastu un mums pamainītu meiteni. Es sapratu. Tad viņi paliek cērtietā. Trešā vieta, tad tev varat atgarināt, kas vēl bija šarikstā? Es atceros. Beta Beidz, Evelīna un Niklās, jā? Ja? Mhm. Tā, nu, tā kā nedusmēties uz mani, jā? Ja? Vienkārši jā. Es tagad sarindoju pēc tā, kura kontents varētu būt tuvāks man. Kaut gan es nezināju, kāds ir Laurlāča kontents. Nē, viskārtībā. Bet, jā. Bet redzēs, viņu zina, kā viņu sauc, Laura Lācis. To es gan atceros. Tas ir tikai Niks. Jā. Tā, trešā vieta... Nu, laikam Evelīna. Laikam Evelīna. Noriec jau, jā? Es jau. Ko? Noriec, teiksim, nav vairs. Nē. Es jau nezinu, kad ir bijis kaut kas... Wow, un kad ir bijis kaut kas sūdīgs. Vienīgais es atceros, ko Delfi lika par to, ka viņa... Ir slavas nogurdinātāja, ja? Kaut kas tāds. Slavas nogurdinātāja, jā. Jā. Visas arī nesakoja baigi līdzi viņas tā kā kontentam, tikai Instagramā tas ir tas, ko es redzu. Es zinu, ka viņai ir arī konts kanāls angļu valodā. To es esmu bišķiņ paskatījies. Bet tā arī nu, vienkārši tēma tā kā nav manējā. Nu, ko es tur skatīšos īsti tā, par drēbītēm, tur make-ups un tā, laikam nav tā mana sfēra īsti. Tieši tā. Bet, nu, meitenei sanāk tādā ziņā, ja jau ir tur skatījumi un ir rezonance par viņu, tas nozīmē, ka kaut kas jau viņai tur sanāk. Mhm, ok. Trešā vieta un tad otrā. Jā. Es jau liekam, var tavā vietā pat teikt Beta Beidz un tad Niklaus. Jā, tieši tā. Tev ir daudz naudas? Kas ir daudz? Nu, teiksim tā, nu tev ir pofīgi taksi izsaukts, aizbraukšas turien, to burgers, viens un mēcīt.
Nē, noteikti, nē. Es esmu ļoti pieticīgs. Ļoti pieticīgs, ļoti prātīgs ar naudu. Nē, esmu izšķērdīgs. Nē, esmu tāds, kurš kā saņem pirmo kaut kādu tur lielāku honorāru, teiksim, uzreiz pērk tur baigās lietas un svaidās ar to visu. Es domāju, ka es esmu drīzāk vidējā slāņa cilvēks. Mm-hmm. Tu labi peldi šitajā visā vidē, nu, pēc iespējām, nu, kaut sadarbības un viss tas. Nu, ja tu esi izšķēmojis jau kādā veidā, tā kā labi dzīvoties ar šitām visām iespējām. Es pat nezinu, vai Latvijā tā kā ir iespējams dzīvot baigi labi ar to. Nē, nu, tu laikam esi vairāk. Bet tev arī ir savas darbs, vai ne? Jā, man ir, tev ir darbs tāds. Pusi man ir televīzija, jā. Jā. Blin, nu, es pat tā baigi neorientējos šitajā visā sfērā, ja godīgi. Piedāvājumi ir diezgan daudz, bet pa lielam es visus atsaku. Pamato bišķiņ. Jo īstenā es zinu, ka tev tās reklāmas reāli ir, nu, kas mums ir, Volts? Volts. Čakavs viss saprots, vienkārši tev prikals kaut kāds? Jā, tas ir vairāk sadarbībā ar Ghetto Games. Jā. Jo viņi ir tā kā sponsori sezonai. Un pa lielam tāds... No sadarbības modeļiem tie video mani. Un tas, kas iet cauri vēl visam tam saturam, pa lielam reklāmas tur praktiski vispār neredz. Nav gandrīz vispār, jā. Nu, ik pa laikam kaut kas pieslīd. Tur vasaras beigās bija Nike's. Sadarbība bija tieši uz to maratonu, nevis maratonu, bet to skrējienu, kas viņiem bija meža parkā. Un kaut kādas tādas lietiņas. Kas ir pēdējie kaut lielākie kaut dīli, ko tu esi vienkārši pateicis Sony? Nē. Un čip tā kā... Kaut tas firmas, nezinu, nu vārdi, kas izklausās, cipu, wow, tu atteici tam, kāpēc? Pozitīvusam es atteicu nesen. Nezinu. Jā. Nesakrīt ar manām vērtībām īsti. Un arī... Nu, zin kā, es pirmkārt, es negribu darīt, ja es jūtu, ka es nevarēšu tā kā pabilgt to, es negribu izdarīt sūdīgi, jo tad es jūtos slikti pret to cilvēku, pret to uzņēmumu, kas man deva iespēju. Un viņiem tad attiecīgi arī ir sūdīgi, jo viņiem ir sūdīgs kontents no manas puses. Es sapratu, jā. Tu nozīmē to, ka tu getiņā esi pārstrādājies? Tu strādā tā kā... Pārstrādājies, nē, bet... Nu, teiksim, tev neatliktu baigi laiku kaut kādām citām papildus tur naudas spēlniešanas iespējām, jā? Jā. Amazing. Jā. Nu, pa lielu, jā. Jā. Nu, tad vienkārši šis certais jautājums ir. Cik tad tu nopelni ar Ghetto Games? Jo cits reklāmas nav. Jā, neredzu. Jā. Volts, es zinu to, ka nemaksā naudu. Viņi vienkārši dod kredītas profilā. Jā, jā. Kaut kam tur ir jābūt, jo tavs potenciāls uz reklāmām, nu, mēs visi ļoti labi apzināmies. Top 4 influenceris Latvijā, kurš reklamē tikai Volts, kas nemaksā naudu. Zin kā, vispār ar to reklāmu ir tā, ka pirmkārt jau, vai jau otrakārt sanāk, es negribu reklamēt lietas, ar kurām pats es neredzu, nu, tā kā neiet konceptā kopā ar mani vispār absolūti, kuras es nelietoju, es nevaru izlikties, piemēram, ka es lietošu tagad. Ieva Florence, amazing piemērs. Amazing, kas sorry. Reklamē pat katlu. Ā, ja? Nu, tā kā ir kamīns un tik katlu. Viņa ieliek, tā aktrise smukā. Jā, es zinu, viņa ieliek bet selfie. Ieva ir forša meitene. Jā, bet viņai katrs otrais posts ir ar reklāmu. Katrs otrais, pat varu reizēm biežāk. Mm-hmm. Un viņai smieklīgākais bija, kur viņa ieliek selfie ar katlu. Mm-hmm. Un noreklamē katlu. Ja tas mēs to ieliktu, būtu citādi. Tas būtu smieklīgi, bet tur bija, es vienkārši dzirdēju no aģentūrām, no visi, ka tas ir pilnīgs pazars. Tā kā tādā, okay. Bet turpina reklamēt un turpina piedāvināt. Bet jā, turpina par... To, ka tu jā, nu es neņemu lietas, kurām vispār es tā kā jūtu, ka es nevarētu tās noreklamēt. Mm. Vai ar kurām man nav nekāda sakara, kuras nesaskan ar manām vērtībām. Jā, kāds bija jautājums? Sorry, es jau aizpildēju. Jā, nu šitie bišķiņi jautājumi aldziņa. Sitārā. Jā, kā, aldziņa, aldziņa, aldziņa getiņā. Jo saprotu to, ka tas pa lielam ir vienīgais ienākuma avots. Jā, nu, ir tā, ka Ghetto Games vispār tā alga sastāda, principā tur ir bonusi, tur ir kaut kāda cieta alga, vasaras sezonā ir bišķiņ vairāk, ziemas sezonā ir citādāk, atkarīgs no darba ar sponsoriem, nu, tur ir ļoti daudz veidu, kā, teiksim, nopelnīt vairāk.
Jā, a, nu tad īstenībā liekam jāprezentu, cik vidēji vasarā un cik vidēji šai laikā, tad laikam tā jāpārfrāzē, jā, lai vieglāk tev. Jā. Tā, nu vasarā, ko es nopelnīju mēneša laikā, tie ir 1000 eiro. 1000 eiro. Kas ir ok. Jā, ir ok. Un tev darbs nu, sanāk ir principā katru dienu? Jā, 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 es strādāju katru dienu. Jā. Nē, nu kā, nu, vidējā alga Latvijā ir cik? Nezinu, 300, 400? 600. Tad jau vispār labi, lai likās 300. Tā, aptuveni, nu, plus mīnus 900 līdz 1000 eiro pirms nodokļu nomaksas. Pirms? Jā. Tātad tu vēl nomaksam nodokļus? Vidējā, tā ir vidējā alga. Jā. Minimālā mēs visi zinām, cik ir 420, jā. Mhm. Un, nu, tad sanāk, es esmu tajā vidējā slānī, kā es tev arī stāstīju. Bet man reāli, man es pat nezinu, man šo gribēju filmēt, bet tev bija potenciāls, cik reizes lielāk, kāpēc tu stāvi pie 1000 eiro? Kāpēc, tā kā, man liekas, ka vienkārši kaut kā tāda, es varu pa skaļu saku, bet nav tāda kaut kāda speciāli paša uzspiesa stagnācija. Tu paliec pie 1000 eiro, tie tāpēc, ka tu gribi palikt ar vienu vārdu un tu nesieni sev kopā ar citām firmām. Tas tā interesanti liekas, priekš manis interesanti, jo es domāju, ja man būtu 30 tūkstoši sekotāji Instagramā, blablabla, es zinu, kā es mierīgi nonāku, kā minimums līdz 2000 mēnesī. Tu droši vari likt šo, es varu izstāstīt, kāpēc es tā daru. Pirmkārt, nauda tā kā man nav svarīgākais tajā visā, tas ir vienkārši nu, tāds bonus par to, ka, nu, ka tu labi dari darbu savu, piemēram. Tas ir atalgojums tam, ka tu dari labi kaut ko. Otrkārt, tas atkal atgriežamies pie tā, es esmu influenceris vai es neesmu īsti. Es sevi neuzskatu par influenceri, jo manuprāt tā ir tāda nu, tā kā diezgan liela pārdošanās. Tu nu, katru, tāda, katru reizi jā, kaut ko citu. Jo vairāk tu ņem, jo vairāk tev tie story jāliek vai tur tie posti jāliek, tad tu jau sāc pārdoties, satvainojos par vārdu, jā. Tad tu jau par mauku sāc pārdoties. Es gribēju tieši teikt, bet jā. Es atļauju viesiem rūpības teikt manā vietā. Jā. Bet es vienkārši priklausu ir paņemt trīs ilglaicīgas sadarbības, kas tev vispār ir easy. Es zinu to, ka šo ir vienkārši kaut kā baigi māc vai ko, bet es vienkārši mēģinu saprast tev, jo varbūt tu neizschēmi līdz galam. Un tātad, mana vērtība. Mans darbs, patiesībā mani draugi un mana otra ģimene, teiksim, tā ir Ghetto Games. Es tiešām tur sevi atdodu visu, visu, ko es varu dot no sevis, un es jūtu, ka, tā kā, ka tie piedāvājumi, teiksim, kas nāk, es viņus varu izvest cauri getiņu. Un tad ir labums ne tikai man, bet visai manai ģimenei, tā kā visiem maniem draugiem, visiem maniem kolēģiem. Tas es palīdzu audzēt savējos. Mm-hmm. Es, nu, tā kā, nav, es nebaroju savu ego, piemēram, ja? Jā. Es nebaroju savu ego, es neesmu tas, kurš uz goda piedestāla stāv vienīgais, bet es eju ar komandu kopā. Mm-hmm. Par to ir stāsts. Tu jaunībā reāli spēlēji komandu sporta veids? Jā, futbolu. Amazing. Bet man tā sajūta, ka tomēr tevi ir aizgājis ciet tajā visā ziņā, jo tu pārāk ilgi stagnēji ar tiem ar to štuku. Es zinu, ka es varu pārāk agresīvi, bet tas ir nereāli. Nē, nu, jo, tā kā, bet tu jūties ir nedaudz kā parādnieks viņiem savā ziņā. Nē, beidz. Vai arī vienkārši tas reāli tavs mentālais stāvoklis, ka tu paliec tajā, kad jau ķipa labāk, lai ir 5 vēl, kas pāēd, un es palieku ar, tiem, ar to pašu, kas man ir. Bet tas nekā, ir, tas aizēju, tas ir pat... vairāk kā ieguldījums nākotnē. Es sabratu. Tas ir vairāk kā ieguldījums nākotnē. Jā. Ok, tas sanāk, nu, vienkārši mūsdienās cilvēki par reāli narcisistu vai ne, egoistu, blablabla, tad tu tā citīgi neesi. Jā, tā kā, es tas esmu kā, vienkārši cik es jūtu, atgalietis. Vai cik, tas arī ir tavs tas vārds, es gribēju tad likt klāt tavs tas, sau, nu, ne sauklis, bet ķipa a.k.a. vienkāršais latgalietis, vai ne? Mhm. Amazing. Tu esi skaitījis, cik tev ir kopā Instagramā video, tieši tie comedy skits? Nē. Bet posti cik tev ir? 380 kaut kas. Amazing. Ir, jā? Nē, es nezinu, es pastīšos. Es nezinu. Liekas, man tā liekas. Esam precīzi. Jo man liekas, tev ir 400 posti. O, tā es jau esmu sasniedzis šito. Videi, kurš tev, nu, teiksim, pēc kārtas, kurš posts tev ir video? Pārsvarā tev viss ir video, ne? Pārsvarā, jā. Nu, pēdējā laikā es esmu pasācis likt vairāk bildes. Kaut kā atšķēdīt to visu kontentu. Jā. Bet jā, video ir diezgan daudz. No kurienes tu smelies idejas tiem skitiem visiem un tā?
Nu, teiksim tā, ka 90% aptuveni ir manas idejas, 5% ir tīrā špikošana, pilnīgi, ka tu kaut ko redzi un uztaisi gandrīz, nu nospied, nu teoretiski copy-paste uztaisi. Tu pārstrādi tā ir kaut tulkošana no citiem mākslinekiem vai ir latviešiem? Jā, ir kaut kāds paņemts mīms, piemēram, kas ir uzrakstīts vārdiem jā. Un tu viņu iepini iekšā. Bet kas ir okay, video. Manuprāt. It kā jā, bet ir arī tādi, kura ot ir tīrā, no tīrā video nospiedi paņēmi sev. Un 5% ir vēl paliek tas, ko kāds iesaka. Ir laba idejas, nu okay. Ā, nu okay, apaudzēju ar savu, varbūt drusiņ kaut ko nustais, jā. Kaut kā tā. Tev ir kāds video, nu, kad tu saproti, kad reāli par šo labāku nevarētu uztaisīt? Vai tu vēl neesi sasniedzis tādu, tik smieklīgi tā, ka tā aiziet? Nu, es redzu, tev tur ir engagements visu sādu. Es jau sāku just, uz kurien tu mani vedi tagad, jā. Tā. Nu, zin kā, laikam labi video bija tie, kuri ir tipu un veidu video. Tie bija ļoti labi daudzi. Mīļākais. Es ļoti labprāt dzirētu arī to dzīvē, ja tu varētu izdarīt. Man ļoti patīk. Es redzēju šo video, man šis ļoti patīk. Dažādu profesiju pārstāvi smieku. Amazing. Profesiju pārstāvi? Jā, dažu profesiju pārstāvi smieku. Jā, jā, nu. Tīk labi. Pēdējais no tīpa, jā. Tas ir šoferis, jā. Amazing. Normāli, ne? Tas ir mūziķis. Jā. Šis ir amazing, apsargu smiekli. Šitās tu gribēji dzirdēt. Tie ir elektriķi. Bet mums arī piesprāvēja. Okei. O, bāc, viņi 19 tūkstoši. Ai. Ja influence ir tiešām šajā smietos, es īsti kļauju. Nu, es reāli malu, reāli pesīju. Un oligāri tas ir amazing. Tik labi. To nauda tev toči nav vērtība. Nē. Ja godīgi, man vajadzēja pārkāpt sev pāri drusciņu. Lai išņemt tev 20 nekas. Es ļoti, ļoti kārtīgi tā attiecos pret naudu. Jo īpaši pret taustām. Nu, tā, tas ir pēc nopietni. Laura Zalāna, mēs nonākuši līdz pēdējiem uzdevumam. Jā. Kur būs nepieciešams, lai tu ieies savā telefonā un izdzēs vienu video no sava Instagrama, kurš nav vecāks par vienu gadu. Amazing. Diezgan vienkārši izvēlēsies vienu, pamatos, kāpēc. Tā, kurš nav vecāks par vienu gadu, jā? Tas nozīmē, jā. Ka... Bet ja tu nevēlēsies tārā, tev arī atliek šādu iespēju, kā izcert vienkārši divus šotus, jā. Kas ir arī pēdējā uzdevuma nosacījuma, ja tu neizpildi uzdevumu. Tā. Tu reāli pieķerēsi par kādam no tiem video tik ļoti, ka tu negribētu, ka viņš pazūda? Jā, ir tādi. Tādi jā. Ir. Tu skaties savus video bieži, pēc tam, kad tu izdienīci? Neskaties vispār, jā? Maksimums pirmo dienu, tā kā pasakot, cik labi viņš ir aizgājis. Tur komentārus atbildēt, ne? Jā. Pēc tam vairs nē. Nu, ja ir kaut kāda aktivitāte, tad, protams, sanāk vēl ilgāk pasakot līdzi. Būtu vēlams, ka šo video, kur tu dzēsīs ārā, nav tas no tiem 5%, kas ir nošpikots. Nu, lai tas ir tavs, nekādi, lai tu izdzēsi kaut ko savu. Okay. Tā tad smieklu veidi bija tāds video. 16. oktobris, okay. Šito mēs nedzēsīsim ārā. Ā, tu šito nedzēsīsim ārā. Nu, jau 16. oktobris, tātad jau vairāk, kā gads ir pagājis. Ā, tas ir vispār pagājušā gada. 2018. gada 16. oktobris, negribētos dzēst šito te nāk. Labi, 78 tūkstoši skatījumu. Tev tajā laikā sanāk, ka bija aptuveni kaut kādā, nezinu, 20 tūkstoši sagodāja. Tāds engagement. Reāli, vienmēr šo video skatījies ar sponsoru, ka tev e-pasta kas tik piekritīs tā, ka varēs pārdoties. Ja pārdomās. Ko es gribēju teikt, jā, kāpēc es parādīju tieši to video, tāpēc, ka tas ir viens no maniem mīļākajiem video, kuru man nevajag dzēst ārā. Palēmējās. Jā. Man ne?
Tā, vecīt, es esmu atvēris tieši 23. decembra 2018. gada video, kurš ir saistībā ar Ziemassvētkiem. Un kurš ir tavs Ziemassvētku dāvanu veids? Lūk, tāds te video. 60 tūkstoši skatījumu. Amazing. Jā, nu kur ir tā tad saņošanas visādī jā, dāvanu veids, karoči. Es pat vairs nevienu. A, tu esi sagatavojis dāvanas draugiem? Tieši saņošanas. Draugiem, draugiem. Prikols tur bija. Jā, tu esi sagatavojis jau draudzinēji ģimenei dāvanas? Gandrīz. Gandrīz visu esmu, jā, sagatavojis. Un kurš no saņošanas veidiem esi tu? Fuj, saņošanas veidi? Ziemassvētku jā. Dāvanu veidi man bija tā jā. Uzrakstīts tur ir. Labi, bet tagad tu gribi, lai šito dzēšu ārā, vai? Tas bija īstenībā paļa labs uz Ziemassvētku. Nopietni. Būs vieta jaunam. Tik skarbi. Tik skarbi. Vecīt, 60 tūkstoši. Davai varbūt cita paskatāmies. Kāda? Es domāju to, ka mēs varam dzēst ārā to. Nē, nu davai cita. Ar ko es mums viņu rādīju? Reku, besakara. Davai šito. Šito te varam izdzēst. Nē, tā ir fentklo. Davai šito atņemam. Šits ir pārāk vāja, vecēt, tas ir tāds, nu, blīd, tu neesi ieguldījies. Nu 46 tūkstoši, vai tie ir slikti? Beidz, es ieguldījies šajā video. Jā, beidz, es tas ko? Tas ir paši tavs video, kur tu esi vienreiz kameriņš tā te pagriezis. A, tur tas normāls sēdējis, ir pakājis laiks, ir samontēts, ir Ziemassvētku bijis. Būs vieta jaunam Ziemassvētku video. Amazing. Otrā daļa – Ziemassvētku saiņošanas veidi. Tad šitais man ir jādzēš ārā Ziemassvētku video. Jā, brīvi vispār. Tā. Kā mēs jā, kā mēs to pierādām? Lauris Zelāns kanāls, jā. Spiežam uz video. Delete rekord. Delete. Viss atpakaļ ceļa vairs nav. Video joprojām rāda, bet noteikti uz timeline viņš vairs nav. Tu ir pārvadiši. Patīsim uz leju. Jā, rekur viņam bija jābūt šeit. Rekur ir jaunā gada video, un viņš bija starp šiem te. Vairs nav. Tik labi. Es domāju to, ka šī sērija ir noslēgusies. Nosvīda roka. Nekas ir kārtībā, būs jauna video, būs jauns idejas kārtībā. Šī bija Ziemassvētku special edition epizode ar Lauru Zelānu. Paldies tev, ka tu Ziemassvētku noskaņās nevienu reizi nepamalkoji alkoholu. Tiecam arī Ziemassvētku. Kur mēs tiekamies, kas mums notiek tagad? Jāiet uz baznīcu, jāsvin Ziemassvētki. Jaunais gads. Nu, priecīgu Ziemassvētku, smieru pilni nosviniet ar saviem draugiem, ģimeni. Atbalstiet viens otru grūtos brīžos. Un arī labos brīžos. Un labos brīžos arī esam kopā, zin kā. Mm-hmm, tieši tā. Un jauna desmitgada, jo cik pop, cik. Tik labi. Izturējām, ne? Jā, izturējām. 22. gads jau bija jau kirdīgā. Nu, būs jaudīgs gads, tā kā saturieties. Un skatieties, tagad var noplagot arī kaut ko bišķi. Vai nav vieta reklāmai? Ja tu atceries, tā, nu vai nu dzer, tad, blin, no ko es vēl varu pagaidīt? Nu? Par tavu raidījumu? Jā, par abiem diviem. Tātad, es tad citu Lauru Zelānam. Mums tagad Rīgā, ne, bet Latvijā ir pāris krūti šovi. Un arī viņam ir, izmēr, ļoti smieklīgs šovs. Šis te pacelt rubu. Pacelt rubu, tas ir amazing, kur viņi neveiklās sarunas ir ar random. Nu, tur esat iepriekš viens varam sagatavojuši un zvanam. Jā, nu tur viss kas bija tavs pēdējais par to masāžām? Nē, par tām sacensībām gliemežu? Tas bija priekšpēdējais. Tas bija tik labi. Piekdien iznāca jaunais. Un tad lielie muļķi ir, kur jūs liekat krēsliņus. Lielie muļķi, nē. Nē, lielie muļķi, ir kurš seriāls. Ir muļķi? Sorry, jā, seriāls ir. Daudz muļķi mums Latvijā parādījušies. Kurš ir muļķis? Kurš no mums ir muļķis? Kurš mums ir muļķis un liekat krēsliņus. Kurš jau ir muļķis? Un tad astās vistiks. Ne tikai krēsliņus, vecīt. Mēs tur malcam daudz spēles visādas. Tieši tā. Jā. Tāpēc skatāties. Shoutouts Brain Games. Jā. Ā, ja tā ir reklāma, ja? Šit mums neliekam. Lai, labi, nē, nu, skatīties. Ja vien to arī mums iedod labumu, jo tā mums deal viši brain game. Piecīt. Piecīt būtu okei jau. Kā nekā, līdz šim mēs esam tikai uz tādām saplēstām lapiņām rakstījuši jautājums, ir būtu kaut planšetīt iedod kaut kaut tādu. Tagad tā. Nē, labs, paldies. Nē, nu viņi iedeva man spēli, jā. Tev var nopirkt ar spēli sanāk, jā? Pie manis? Amazing veicis. Influencers. Visiem tu atsaka, Nike atsaka, pozīvs atsaka, bet Brain Games tev piedāvā galda spēli, un tu pasaka, davai. Vot galda spēle, ar to es varu rezonēt. Nē, tiešām, vecīt, bļāviens, galda spēles, tā ir tēma.
izglābs jebkuru dzīves situāciju. Tieši tā. Jā. Kur, kad? Un kā? Man ne? Jā, paldies, ka tu uzaicināji. Jā, īstenībā bija labi. Lai jums sveicis turpmāk. Kā tu nokļūsi mājās uz Latgalbraušajiem jau rītdien? Jā. Pavadu Ziemassvētkus Latgalē, jā? Jā. Cik tu brauc ar to mašīnīti mazo Fiat uz Latgalē? Cik tas ilgi ir tev? 4 stundas līdz mājām? Nē, tik daudz nav. 3? Nu, ja kārtīgi brauc 2,5. Nu tā, non-stopiņā, teiksim. Jā. Draudziņa jau tur gaida jau? Sildi vakariņas vai? Nē, nē, viņa aizbrauc uz savām mājām. Latgalē. Arī Latgalē? Latgalē. A cik jūs tālu mēs nodzīvojat? Viņa dzīvo Aglonā. Zini, kur amazing. Ir Aglona? Amazing! Tagad Baltā baznīca. Jā. Un govis, laikam, tur ir visur. Govis? Jā. Latgalē. Jā, bet ne šajā laika periodā. Vecīt, Latgalē ir skaistākā vieta uz zemeslodes. Toču tev tā meitene ir smuka. Nevar būt ko... Viņš viņu neesmu redzējis sejā, bet zini, man liekas, ja tu viņu tā slēp. Es reāli, man būtu draudzene ilgāk par nedēļu. Es viņu liktu visur rādīt. Nopietni. Nu, man liekas, ka jā. Vot, iespējams, tā ir problēma. Tā ir problēma. Iespējams, tā ir problēma. Man ir problēmas. Nē, nu katram ir kaut kādas problēmas un nākas dzīvot ar saviem dēmoniem. Bet, nu, viss ir risināms. Ir tomēr alkohols, ir... kaut kas. Jūs alkoholu, tad nevēl daudz dzerat laukos, jā? Es esmu dzirdējis to, ka ja nav ko darīt latviešiem. Arī ir stereotipi. Arī ir stereotipi. Jā, varbūt, nu, zin kā, varbūt tas ir arī kaut kur iesakņojies. Gaņai, jums ir kaut kāds vecis, kurš ir visu laiku alkoholu reibumā, tur pilsētā ciemā. Ir tāds noteikti. Zin kā, ar tādu milzīgu sarkumu degu un tādu. Citreiz ir baigi stulbi sanāk tas, ka... Tā, ka tu pats esi ikdienā Latgalē, tu neko tādu neredzi. Atbrauc ciemiņi tur no citas zemes vai Rīgas, vai kā mēs sakam, čiuļi, kad atbrauc. Amazing. Amazing. Mēs esam čiuļi? Jā. Es esmu čiuļis. Tu esi riktīgs čiuļis. Tik labi. Es esmu čiuļis, ko tas tu gribi atšviest. Tas nav ļauni. Čiuļis ir tā kā rīdzinieks vai pilsētnieks? Jā, nu, pa lielam čiuļis ir jebkurš, kurš nav latgalietis. Jūs mums reāli tā noliekat par čiuļi. Jā, bet jūs saka čangaļi. A kas tu neesi čangalis? Es esmu čangalis, lūdzu. Ko es tu katram ir čiuļi? Sava definīcija, jahaidī. Jā. Tāds teiciens šis. Palaikam man vēl izpeld kaut kur. Jā. Bet nu jā, tad kad jūs atbraucat uz turieni, tad izpeld visādi. Nu šitie. Jā, tikai viņi tieši jūt. Kad brauc kāds, tad davai sačekarēt iespēju par visu mūsu. Jā. Latgalē ir amazing. Amazing, kā tu saki, vieta. Es nesaku amazing. Nē. Nu saskaitiet video, ja mēs šito liekam iekšā, tad saskaitiet. Uzliedziet amazing. Čiuļi saka amazing. Forši. Vēl ar rociņām amazing. Okei, okay, es esmu trīvi vispār.